Šis ir pieci. Un labrīt arī mūsu šī rīta galvenajam viesim Edgaram Lapiņam. Labrīt, Edgar. Labrīt. Labrīt, Edgar. Nu tad, Edgar, laižam vaļā par skepticismu, ja? Vispirms es iepazīstināšu visus klausītājus ar skepticismu definīciju, ja godīgi man pašam nebija līdz galam, līdz šim rītam skaidrs, kas ir skepticisms, jo, nu, vismaz formulas veidā, vismaz likuma veidā, nu, kā tur viss ir uzrakstīts. Skepticisms ir pieeja informācijas izvērtēšanai un lēmumu pieņemšanai, kas prasa jebkuru apgalvojumu izvērtēt kritiski un lēmumu par tā patiesumu pieņemt tikai tad, kad iegūt un izvērtēt informāciju, pierādījumu un alternatīvu skaidrojumu. Nav nekas piebilstams, vai ne? Tieši šādi arī šī definīcija pilnīgi pareizi, vai ne? Es piekrītu šai definīcijai. Ok, Edgar. Tagad es apgalvoju, ka Beatles ir visu laiku labākā grupa. Ko mēs daram, lai skeptiski pieiet šai lietai? Mēs dodamies ciemos pie Klāsa Vāveres, mēs ņemam kaut kādas vēstures grāmatas rokā. Kā tu apgāzīsi vai izvērtēsi, nu teiksim, šādu apgalvojumu? Tu baigi forši, tu vienu to atslēgas vārdu pateici par apgāšanu, jo ir visi tie zinātnes teoristi, kuri runā par to vai zinātniskām teorijām. Nu viens no galvenajiem kritērijiem varētu būt tas, vai viņi vispār ir apgāšami. Tas, vai kāda grupa ir labākā vai sliktākā, nu, tur baigi grūti būt. Nu, var, protams, sākt runāt par subjektivitāti un tomlīdzīgi, bet tas būtu tur reducēšana līdz absurdumam, bet, nu, es pat teiktu, ka no kaut kādas muzikoloģijas vai nekas, kā kaut kādas sociālā zinātnes pieejot, nu, var runāt par kaut kādu konsensu. Un īstenībā tādā ziņā, ja, teiksim, 99% varbūt kaut kādu muzikologu, kuriem ir kaut kādi grādi, pateiks, ka, jā, Beatles ir viena no labākajām grupām, tad es īstenībā baigi neprotestēšu tam. Un skaidrs, kurā? Bet man ir personīgi jāizfriedumi, jo nu Beatles, ka man. Kurš gads ir ārā, vai ne? Kurš gads ir ārā? Klau, tu piedalījies pavisam nesen TEDx Rīga konferencē un pastāsti, kā tu vispār nonāci līdz TEDx Rīgai ar visām skepti kafē aktivitātēm un savu iekšējo skepticismu. Bija pirms pāris gadiem tāds viens brīdis, ka viena lieliska jauna meitene Signe, kur tagad mācās Austrālijā un strādā, tad, kad viņa vēl bija Latvijā, tad viņa uzrakstīja blogu ierakstu par homeopātiju. Un tad, nu, tur mēs sacepāmies kā 10-20 cilvēku par to, ka, nu, par to, kas mūsuprāt ir baigi slikti, ka Latvijā baigi daudz cilvēki domā, ka homeopātija ir vienkārši dabiskās zālītes un nezinu tos divus galvenos homeopātijas pamatprincipus, ka A, tas ir līdzīgs ārstē līdzīgi, jeb, nu, ekstrēmie homeopāti, teiksim, apdegums ārstē ar, nu, teiksim, sauli vai pat uguni, un tad otrs tas princips ir, ka maksimāli vajag atšķaidīt un tas zāles padarīs spēcīgāks. Bet tad mēs par to sacepāmies, satikāmies un teicām, nu, davai, vajag Latvijā kaut kādu to pretspēku visiem zintniekiem, mistērijām un tam līdzīgām lietām, kas mūsuprāt, nu, gluži sabiedrisko domu gudrāku nepataisa. Tad viena no tām lietām, ko mēs beigās sacepām, bija ikmēnešu pasākumu skeptikafē, kur mēs uzaicinām, lielākoties mēs parasti uzaicinām kādu, mūsuprāt, gudru cilvēku izteikties par kādu sakarīgu tēmu. Piemēram, mums ir bijuši... Vai un es varētu par Beatlesiem? Jū, joks. Es domāju, ka par Beatlesiem netik ļoti, bet par kaut ko, kas ir saistīta mūzika, tas būtu īstenībā baigi forši. Jo, nu, sociālā zinātnes kā tādas īstenībā ir pārunājums un kritizējums. Nu, tā nav kvantu fizika, kas arī mums ir bijusi. Slava, kas šējās vienkārši super malec, par tādām lietām var runāt un visi tur sēž ar atplastām mutēm. Bet īstenībā jā, par sociālām zinātnēm arī par to pašu mūziku būtu baigi forši vienkārši tāpēc, ka par to ir grūti runāt no zinātnes viedokļa, bet nu, īstenībā vajadzētu. Labi, bet tad, kad tas viss sākās, tu palika pusceļā, es tev pārtraucu, varbūt tu var atsākt. Par to TEDx. Jā. Kā līdz tam tas viss nonāca? Jūs organizējāt ikmēnešu pasākumus un? Un izrādās, ka cilvēki, tie lieliskie cilvēki, kas organizēja arī TEDx Rīga, mums bija regulāri apmeklētāji un pagājušā gada beigās es saņēmu telefonu zvanu, kur man aicināja uzstāties TEDx Rīga un es no sākuma teicu, ka nu pagā. TEDx Rīga, manuprāt, vai vispār TEDx formātam, tur vajadzīgs tiešām stāsts. Un es teicu, ka man nebija stāsts. Par to arī, kad tiks izrediģēts video, tu varēsi redzēt, to es arī pieminu. Manuprāt, vajag kaut kādu stāstu, man no sākuma tas nebija, bet tad pēc tam, kad man piezinīja vēlreiz, tad man atgādināja, ka es biju kaut kad sācis runāt par sadzīves mītiem. Jo ir īstenībā baigi daudz tādu, nu, plus mīnus vairāk vai mazāk sadzīves mīti, un tas centrālais bija caurvējuši. Bet pirms caurvēja, kas tad vēl ir tāds mīts?
nu, tas pirmais, kas man šorīt ienāca prātā, tas gan nav gluži sadzīvisks, bet pēdējā laikā tur Facebookos un visur es to esmu redzējis atkal. Cilvēki izmanto 10% no savām smadzenēm. Tas man, piemēram, man tas katru reizi, kad es to redzu regulāri, tas man tik ļoti kaitina, jo īstenībā ir cilvēki, kur izmanto tuvu 100% no savām Tiešām. Smadzenēm. Jā, jā. Es tādus cilvēkus esmu uz ielas redzējis. Es redzu cilvēku, kuram ir lēkme, un es pieeju pie viņa, bet es neteikšu, ka tu esi baigi krutais. Kā atpazīt, ja viņam lēkme un ka viņš izmanto 100% savu smadzenes? Jā, nē, tieši tā. Nu, lēkme ir, ka tev visi neironi šaudās un tur ir aktivitāte un tomlīdzīgi, bet cilvēks nu, vienkārši to nespēja fiziski funkcionēt tajā brīdī. Bet, tas no... tā kā mašīna, ka palaižu gāzi grīdā un vēl viss palaiž, nu, visu un mēģina braukt maksimāli ilgi. Nu, tieši tā, visiem cilvēkiem ir dabis kaut kāds limits, ka tu vienlaicīgi aptveni, nu, tur kaut kāds ap 10 līdz kaut kādiem 15%, to ir normāli funkcionē. Jo, nu, visām smadzenēm nevajadzētu visām vienlaicīgi darboties. Nu, bet tas ir tikai viens piemērs. Labi, tas ir viens piemērs. Kāds ir otrs piemērs? Man personīgi arī ļoti kaitina, un es baigi gribētu par to arī uztaisīt atsevišķu pasākumu un par visiem uzturmītiem. Ko tad vienkārši tas, ka nu, man bija mind blown, tad, kad es uzzināju, ka, piemēram, lai notievētu, ir vienkārši kalorijas iekšā, kalorijas ārā. Nu, tu varētu ēst McDonald'ā vai čipšus vai kaut ko tam līdzīgi. Bet nu, tas, protams, nav veselīgi, bet tīri svara izmaiņas, nu, tas ir vienkārši masa ir enerģijas mērs. Nu, vienkārši rēķinot pēc kalorijām. Jā, tieši tā. Piemēram, efektīvākais notievēšanas veids ir vienkārši skaitīt kalorijas. Nu, tas tā vienkārši ir. Bet nevis tur ar velosipēdu tas 14 km katru dienu. Jau... Sports jau ir baigi labs un tomlīdzīgi, bet ir visi šitie uzturbagātinātāji un tādi draņķi, kur baigi reklamējās, pelna diezgan liels naudas par to. Un tur īstenībā mēs baigi gribētu, ja mums būtu pietiekami daudz kapacitātes, mums būtu pietiekami daudz brīvas darba rokas, tad sadarboties ar patērētāju tiesību aizsardzības biroju un par šo, sūdzības. Par šo tēmātu es nesen lasīju New York arī rakstu par jaunekļiem, kur neēd jau kādu labu laiku, no, kur tikai uzjauca sev uzturvielu kokteļus. Ko tev uzreiz tas iesiet? Nu, tur bija viens džeks, kurš jau pusotru gadu tā laimīgi staigā apkārt, tikai katru dienu speciāli izrēķinātu kokteilīti iedzer un visu mierīgi un nepatērē laiku ēšanā. Kaut kas šāds tev izklausās pēc sliviem suņu murgiem vai pēc tā, kā nākotnē cilvēki eksistēs? Man negribētos teorētiski domāt, ka tas ir tā kā nākotnē cilvēki eksistēs, jo, piemēram, mēdienam kā tādiem jau arī ir baigāk nu, kultūras pievienotā vērtība, un tas vienkārši ir forši visa tā pieredze, kas saistīta ar ēdienu, bet tas, tā, nu, tas atkal tad mēs nonākam līdz kaut kādam vērtību jautājumam, bet godīgi sakot, jā, ir piemēram, tas viens izgudrotājs Reis Kurzweils, viņš ir arī futurologs un tam līdzīgi, un tur ir, nu, teiksim, pa viņu var fanot par to, kā viņš tur to savu Kurzweils sintezātoru izdomāja un šo un to vēl citu, no otras puses viņu var arī ieskās skeptiķis var kritizēt, ka viņam ir zinātniski neapgāžami kaut kādu nākotnes tur vīzijas un apgalvojumi, bet viņš arī vienu brīdi ēd kaut kādas 200 vai pat vēl vairāk tabletes dienā un faktiski no tām arī pārtika. Nu, ar domu, ka ot, viņam ārsts to ir sastādījis tādu režīmu, tad viņš no tā pārtiek un tāpēc viņš dzīvos ilgāk. Nu, skaidrs. Caurvējuši. Tu man saki caurvējuši, man pirmais, kas man ienāk prātā, ir Imants Ziedonis. Bet es saprotu, ka visi tā cepšanās ir par to, ka mēs lietojam ikdienā vārdu, kurš neeksistē citās valodās. Vai tā ir taisnība vai nē? Nu, varbūt ne vārds, jā, bet tāds jēdziens kā caurvējuši, kurš izraisa slimības, un tas, kas ir latviešiem nestāv caurvējās, augstēsies nomirs. Tas, piemēram, tu kaut ko tādu pateiks iztulkos amerikāniem vai austrālietiem, un par to ir Amerikas un Austrālijas latvieši normāli cepušies. Viņi vienkārši blisinās acis, kas ko. Un man likās, ka tas ir kaut kas Latvijai specifisks fenomens, un tad tā man hipotēze, tad, kad es sāku to caurvēju fenomenu pētīt, bija tas, ka nu, latvieši laikam ir atklājuši kaut ko tādu, ko citas tautas ir palaidušas garām. Pagaidi, tā kā tu esi pētījis šo jautājumu, Ziedonis nav šo vārdu izgudrojis? Viņš nav to izgudrojis. Viņš nav izgudrojis, viņš vienkārši ar viņu ir spēlējies ļoti, ļoti daudz. Jā, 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 jā. To es starp citu... Tas bija īstenībā tas, kas man apstiprināja to, ka tas ir kaut kas latvisks, sevišķis latvisks, Ziedonis, Māra Zālīte.
Tas, ka viņi ir pieminējuši savā daļradē caurvēju, tas man likās, ka nu, tas ir kaut kas latvisks, un tad es gribēju saprast, ka pēc. Bet īstenībā tas viena no interesantām lietām, ko es arī tur pieminēju tajā savā uzstāšanās reizē, bija tas, ka īstenībā uz austrumiem tur ir vēl trakāki caurvēju mīti un vispār gaisa ventilācijas mīti. Tiksim, Rumānijā ir vēl daudz, daudz trakāki. Tas, ko tu mēģini mums apgalvot bez 10 minūtēm 9. trešdienā 16. jūlijā, ir tas, ka ja es stāvu caurvējā, man ar mani nekas slikts nenotiks? Jā, jā. Ko, no nopietni? Nu, zinā, es runāju neirologiem par šito, konsultējoties, es runāju ģimenes ārstiem. Nu, mani pilnībā nepārliecināja, bet tā mana hipotēze, ko es esmu izvirzījis, ir tā, ka, piemēram, nu, regulāri mēs saķeram kaut kādus vīrus, bet mūsu imūnsistēma tiek ar tiem galā. Tu stāvi caurvējā, tev loģiski ķermenis iztērē mazliet vairāk enerģijas, lai uzsildītu tavu ķermeni. Jo tu tiešām ilgi stāvi kaut kādā vēja plūsmā un vienkārši ir augsts. Un tad, tā cēloņa sakrība varētu būt tajā, ka tev ķermenis iztērē enerģiju vienkārši uzsildot tavu ķermeni un nepietiek imūnsistēmai, lai uzvarētu kaut kādu vīrusiņu, ko tu esi saķēris. Tātad, tava teorija tāda, ka Londons metro, kur tas caurvējš ir diezgan baiss, nu, tieši tas, ko mēs saucam par caurvēju, viņš neietekmē nevienu tautību, kā tikai un vienīgi latviešus. Jo viss rodas galvā. Rumāņus un viss pārējais austrumēropiši. Pirmo reizi, kad es biju Londonā, es tieši redzēju vienu latviešu kungu, kurš ņaudas degundēs, šitas metro caurvējš. Vienīgais, vai ne? es neesmu bijis Londons metro, bet es skatījos arī arhitektu aprēķinus par to, cik liels vispār var būt caurvējš. Un tur ir arī dažādi tie, nu, ja tas, ko arhitekti, viņiem tur ir savi specifiskie vārdi par to. Tur ir, nu, baigās formulas arī, cik liels vispār viņš var būt, kāda veida tieši, nu, tur dažādi. Vienkārši tas, ka vējš pūš kaut kur tā kā māja no vienas puses iekšā un tad iziet otrā pusē, vai arī, nu, tur gaisa spiediena mājas rezultātā. Bet tām gaisa plūsmām nevajadzētu būt tik spēcīgām, lai kaut ko, nu, tādu nopietni izraisītu. Bet ir citas vēja plūsmas, piemēram, tā, kad tu mašīnā brauc atvērt logu, tas gan tu normāli var nervus sabojāt. Labi, labi. Edgar, tagad pasaki galvenais, kā tev šķiet, kā mums kā latviešiem ar to savu caurvēju, kā lai mēs cīnamies? Un vai vispār ir vajadzīgs cīnīties? Varbūt ir baigi forši, ka mums ir caurvējuši, nu, un citiem nav. Es domāju, ka ir baigi forši caurvējuši, nu, īstenībā tas ir tas, kas mums, piemēram, nu, tā kā man likās, tas mums tiešām arī padara savā ziņā unikāls, un tas, ka mums ir kaut kādas šitādas lietas, bet ir forši par viņām arī padomāt, un tad mēģināt, un tā mana doma ir arī, ka, kas man ļoti patika, ka man uzaicināja, un kad es par to arī padomāju, bija tas, ka es kaut ko vairāk uzzināju par šito tēmu, un es apgāzu ļoti daudz arī savus uzskats, ko es iepriekš, nu, ko es pirms tam biju turējis. Un tā ir tā arī viss tā skepticisma būtība, ka tu kaut kā kritiski padomā par to, ko tu pats domā un par saviem uzskatiem, un tad iespējams kaut ko izmaini, cerams uz pareizo pusi. Daira, kas tev tur bija par tām tēzēm? Nē, man tiklīdz Toms ierunājās par to, ka pie mums šodien nāk skeptiķis, es reiz atcerējos Davidu Hjūmu. Tev arī pazīstams domātājs, vai ne? Jā, jā, jā. Mums gribēja tev pajautāt tādu uzreiz pret jautājumu, vai ir kaut kas tāds, kam tu sveiti tici? Nu tā tiešām tici un ko tu neapšaubi. Es atzīstu, ka man ir nu, tāda niķi kaut ko nu, pārāk nekritiski uzskatīt, bet to ticēšanu kā tādu, nu, man gribētos teikt, ka nav nekas, kam es tā pilnībā ticu, un tā ir arī tā skeptiķa būtība, ka ja piemēram, ja es saņemšu pierādījumus kaut kam, nu, pieņemsim, tie pašiem citplanētiešiem. Es būtu baigi priecīgs, ja tiešām būtu citplanētieši, tas būtu nereāli kruti, manuprāt, ja cilvēks atklātu nu, dzīvību citur kosmosā. Bet vienkārši šobrīd, nu, neskāpēc, piemēram, visi lidojušo šķīvīšu, cilvēki redz lidojušo šķīvīti, paņemsim sliktāko foču, kas mums ir, un nofočēsim. Vai ne, vai ne? Nu, jā. ar labākajiem pikseļiem. Klau, Edgar, kas tev ar kā skeptiķi sagaida tagad nākotnē? Kāda ir nākamie izaicinājumi? Kur mītavs nākamais caurvējš? Es nezinu par nākamajiem caurvējiem, un tu jau redzēsi, kā ceļš aiznesīs, bet tagad mēs gribam vasaras izskaņā uztaisīt zinātnes popularizēšanas un tieši uz bērnu bērnu popularizēšanu, bērnu zinātnes popularizēšanu, jā, skeptika kafē, kur uzaicināt mūsu igāvu un kaimiņus, kur šajā ziņās viņiem ir tas zinātnes centrs AHA, no kura mūsu zinātnes centrs, domāju, varētu ārkārtīgi mācīties. Arī Igaunijas skeptiķis, kuriem, piemēram, bijis TV raidījums, kur viņi
piedāvāja dažādiem ekstrasensiem un visādiem citiem brīnumdariem pierādīt savu spēju televīzijā kontrolētos apstākļos, un tad viņi varētu nopelnīt, cik tur bija kaut kāds 10,000 eiro. Nu, nevienam nes, kāpēc tas nesanāca. Skaidrs. Bez 5 minūtēm 9, Edgar Miniš, paldies, ka atnāci pie mums papļāpāt. Ar nepacietību gaidīsim, kad tiks publicēta izrediģēta. Tur bija daudz, kas jārediģē, jā? Kad tu saki, ka tiek rediģēta, es... tad tiks runa. Nu, nē, es nezinu, vai rediģēta, bet nu, tur loģiski ir daudz kaut kāds pēc darbs. Lai izskatītos smukāks, droši vien, un labāk skan un tādā garā. Nu, skaidrs, bet būs online pieejam. Gaidām, gaidām ar nepacietību. Edgars Lapiņš šodien ciemos pie mums. Ik viens no jums var piesakoties Edgaram arī, protams, internetā. Twitteri @elapiņš ir tavs Twitter vārds. Lielas paldies, Edgar, un lai forša diena. Čau! Paldies tev arī. Tu klausies 5 LV!